Olha, esse filme, diga. Ah. Komis nevajag. Nē, tādā mēs iemācām. Vai nē, nē. Man arī, tas šo... Vakars. Instrumenti. Materiāli. Lakas. Protams. Materiāli. Tā. Izpustīšu. Tā, tā. Visu. Trešā diena. Īstenībā jau otrā darba diena. Otrā, šī otrās rīts. Arā sniegs ir. Ā, redzēs. Tā. Plāns šitā ielikt viss. Finieri ielikt. Salikt šitās laktiņas. Ielikt visu finieri. To mēs arī izdarīsim. Trešās dienas rīts. Vispār mēs otrā dienu strādājam. Atteikt viss. Divas dienas pilns. Nu, trešā mēs vienkārši atbraucam. Pēcpustdienā materiāls izkrāmēja. Tā. Atkārt ir. Vajag nofotčēt. Vai nosilpināt šo. Tās saucās vietas. Pūkstens trīs. Nu, nezinu, mēs šodien pūzzāli pirmos. Būžiem pūzzāli jāpienglo, jā? Mazāk. Kāpēc mazāk? Divas svītras, pusotru stundu, divatā, 18 grādi. Pūkstens jau 8, uzlikt 40 kvadrātmetri, 5 stundās. No trījos mēs sākām likt, aizgājām vakariņās, kad stundu, pusstundu paēdām. Šis vēl viss jāuztais ritā. Paši rīta sāks, viss pabeigs. Tas ir rītdienas plāns. Svētdienas rīts. Kas ir trešā diena šodien? Ceturtā? Ceturtā diena. Mums jāpabeidz plāns šodien. Rītā, nē, mēs spēlēsim, pat šovakar. Pus 12. Pus 12.
Līdz uz 12. Pus 4. Svētdienas plāns izdarīts. Viss maliņas uztaisīts. Tu būs mazo aparātu jātājs. Šitas vairs šitos nevarēs. Tas atstāju garos atstāju. Lai maziem nav jāmocās. Lai atrāk atpēkt. Pus 4. Pielikuši mūri, kas ir. Tā maliņa jau bišķi apieliek. Un slīpējies pakradnūkos.
otrdienas rīts. Baigi tumšē. Kas? Tomēr gaisa vēl normāli. Otrā pusē paliks man. Tā, pulkstens 10. Beidz, jā. Nē, nē. Es iekšā paskatījos, kādu ciferiņu ir šiem trīs spaiņiem palika. 90. Ā, labi. Šitās spiedīgās. Šitās spiedīgās, jā. Nē, 10, 45. Labi.